Tātad esam tikuši pie jaunās Ford NV007 SP2 4K uzlikas. LRF, protams, ar tālmēru. Iekšā nāk var ielikt micro SD karti. Interesantākā feature viņam ir maināms piegaismotājs. Nospiežam podziņu, vieglīt viņam pagriežam, klikts. Šis ir 850, piepērnam klāt 940 un darbojamies. Vai tikpat labi varam skaisti uznākt virsū korķītis un lietot vienkārši bez piegaismotāja. Dienā arī kapitāls, citur iefilmēt visas medību gaitas. Tad ir tikpat viegli. Ieliekam, pagriežam. Arī foršā feature, kas man patīk atšķirībā no iepriekšējā, ir atskrojam vaļā un var paregulēt piegaismotāja kūļa staru uz vienu uz otru pusi. Un pievelkam ciet un perfekti. Par uzlikšanu vislabāk strādā, jo mazāk starta palielinājums optikai, jo foršāk tās uzlikas visas rāda īstenībā. Un kas ir ļoti būtiski paralakse regulējumā, tas dod ļoti daudz pie bildes, kā vēlāk varēs video redzēt, šaujot, palielinājums bija uzgriezts uz 1800 metros. Neizplūst ne fona attēls, ne krusts. To visu var saregulēt ar kombinējot asumu, regulējot un paralakse optikai. Ja optikai paralakse nav regulējama, tad ir šīm uzlikām ir nedaudz šokāk, bet kam ir regulējama, tam ļoti forši tas viss strādā. Uzliekam diezgan viegli un elementāri. Uzlikts. Principā gatavs. Tas pagarinājums līdz acī nav nemaz tik. Protams, ieslēdzot vēl pieregulēt var nedaudz, teiksim, tos leņķus un visu. Līdzi nāk, protams, arī dažādi diametra plasmasas ielikņīši, kāda jauna optikas resurs nāk. Un, protams, kad ir piedzīts daudz maz, tad mēs varam vēl pieregulēt pašu justiņu
Tā teikt, lai viņš ir pašā centrā. Nu, skaisti ātri un vienkārši. Un, principā, noņēmām un medijām šis absolūti prezents netraucē. Kad ir vajadzība uzliekam atpakaļ, šāvienu vieta nekad tas absolūti neietekmē. Pat ja noņemam ar visu redzenu. Tagad izšausim bez uzlikas, pārbaudīsim. Pārbaudīsim precizitāti. Tad uzliksim uzliku. Un paskatīsimies, pārbaudīsim to, ko es jau zinu. Šāvienu vieta nemainīsies, negrama. Trāpījuma vieta, teiksim tā. Izšausim vēlreizīti, lai redzam, ka tiešām nekas nekur nemainās.